Pagājušajā naktī Atēnu centrā atkal notika sadursmes starp kārtības sargiem un protestētājiem, jo aizvien pieaug Grieķijas iedzīvotāju neapmierinātība ar valsts taupības plāniem. Atēnu centrā bija pulcējušies vairāki tūkstoši cilvēku, lai pieminētu kādu pensionāru, kurš vakar pie parlamenta ēkas izdarīja pašnāvību. Ekonomiskās krīzes nogurdinātos grieķus šis gadījums satriec jo īpaši. Plašāk no Atēnām ziņo kolēģis Arnis Krauze. 77 gadus vecais Dimitris Kristoulis trešdienas rītā nostājās Grieķijas parlamenta priekšā un ar šāvienu galvā atņēma sev dzīvību. Viņaprāt, grieķi politiķi viņam bija atņēmuši pensiju, pēdējos gados to samazinot vairāk kārt. Es nevēlos būt pazemots, es nevēlos pieļaut, ka, lai izdzīvotu, man pārtika būs jāmeklē atkritumu tvertnē. Tā savā pirmsnāvas vēstulē raksta pensionārs, kurš visu mūžu strādājas par farmaceitu. Šī pašnāvība patiesi šokēja uz Grieķiju. Traģēdijas vietā kopš vakardienas cilvēki noliek svecas un izrāda cieņu pensionāram, kurš pret politiķiem izvēlējies protestēt tik radikāli. Es sajūtu viņu kā savu vectēvu, šķiet viņš ir upurējies visu mūsu dēļ, tā man atzīst 30 gadus vecā juriste Katerina, kur vakar vakarā bija viena no daudzajām Atēnu iedzīvotājām, kas traģēdijas vietā izrādīja cieņu. Kā grieķis esmu patiešām satriekts. Redzu, kā valdība burtiski grauj man pašcieņu. Viņi izmēj mani kā cilvēku. Valdība satrauc vienīgi bankas konti. Nekas cits viņus neinteresē. Pašnāvības šāvienas atdzirdējuši arī Grieķijas politiķi. Notikušo komentējuši gandrīz visas partijas, vienot atzīstot, ka šis ir trauksmes signāls par Grieķijas sabiedrības atrašanos uz bezcerības robežas. Vakar vakarā Atēnu centrā izcēlās arī nekārtības vairākiem desmitiem protestētāju cenšoties ielausties parlamenta ēkā. Protestētāju vidū galvenokārt jaunieši, un tas ir likumsakarīgi, jo 51%, jeb katrs otrais jaunietis šodien Grieķijā ir bez darba. Statistika liecina, ka vidējā Grieķijas pensija šobrīd ir 600 eiro, jeb 420 lati. Taču jārēķinās, ka salīdzinot ar Latviju, Grieķijā ir krietni augstāki komunālie izdevumi, medicīnas pakalpojumi un pārtikas cenas. Pensionāru pašnāvības gadījums spilti raksturo krīzes nomocītās Grieķijas sabiedrības noskaņojumu. Vēl pirms 5 gadiem Grieķijā bija viens no zemākajiem pašnāvības gadījumu rādītājiem Eiropā. Tagad tas strauji pieaug. Nu jau arī valsts parlamenta durju priekšā. Aptuveni 20% no tiem, kuri izdara pašnāvību, nesirgst ar garīgām slimībām. Tie var būt cilvēki, kas savā dzīvē pārdzīvojuši traumatiskus notikumus, vai arī cīnās ar ļoti nopietnām finansiālām problēmām vai kādu smagu slimību, ar kuru nespēja tikt galā. Grūtības ir tik lielas, ka cilvēks nonāk pie šāda risinājuma. Arnis Krauze, Latvijas televīzija, Atēnas.